Labrīt! Ir cilvēki, kuri no rīta pamostoties vienmēr noskaita tēvreizi. Par sevi, par saviem bērniem, lai diena būtu svētīga. Un tas mirklis ir ļoti intīms mirklis. Vienas altāra gleznas Kristus pie krusta atjaunošana mūsdienas 2014. Gads ir centrālais notikums jaunajā Ingunas Baueres romānā. Un šorīt manā studijā viesojas autore Ingūna Bauer, bet ļausim viņai nedaudz atpūsties no ceļa, padzert tēju, jo viņa ir atbraukusi pie mums no Piebalgas. Un tikmēr uz sarunu par jauno grāmatu, lai kaut nedaudz mums atklāja tās saturu lūkšu, apgāda Zvaigzne ABC projektu vadītāju Bārbalu Simpsoni. Runāt par saturu, es negribētu izstāstīt visu, jo šis, tā stingri ņemot, ir detektīva romāns. Un vēl varētu teikt, ka tas ir detektīva romāns ar diezgan jūtamu mistikas piedevu. Jo tātad stāsts centrā ir jauns vīrietis mūsdienas, tas ir 2014. Gads, viņš sauc Žanis. Un viņš vasaras atvaļinājumā tātad rod iespēju atjaunot savu tēva dzimtā pagasta baznīciņas altārgleznu. Atjaunošanas procesā viņš iepazīsts arī ar kādu jaunu sievieti, kas ir aizrāvusies ar šī pagasta vēsturi. Un tad, protams, sāk stāstīt spoku stāstus par to, kā baznīcā spokojas kāda jauna meitene, un neviens īsti nevar pierādīt, kas viņa īsti ir bijusi. Bet izrādās, ka stāstiem ir arī zināms pamatojums, jo restaurācijas laikā pie altāra tiek atrasta kāda veca palēka burtnīca ar seniem pierakstiem. Un cilvēks, kas ir šai burtnīcā veicis ierakstus, tā arī tad ir viņa grēksūdze. Un kas ir noticis vairāk nekā pirms 100 gadiem šajā pagastā? Un kā tas viss ir saistīts ar šiem cilvēkiem, kas mūsdienās pēta šo vēsturi? Nu, par to tad arī romāns. Pagātnes noslēpumu šķetināšana romānā sākas tajā brīdī, kad tiek atrasta mācītāja pirmsnāves vēstule. Un tajā rakstīti šādi vārdi. Esmu nolādēts, tāpēc pametu šo pasauli, jo baidos, ka Dievs, kuram kalpoju no visas sirds, man nepiedos. Bet neskatoties uz šādiem baisiem detektīvu cienīgiem sižetiem romānā, autore apraksta vietas ļoti tēlaini un arī pašus tēlus ļoti skaistiem vārdiem, kā piemēram šeit ērģelnieks skatās uz kalponīti Līzi. Ātri vai vēlu, bet pele iekritīs slazdā. Viņš meklēs un atradīs Līze. Lepna un skaista, kā dārzmalā uzplaucis mežrozes zieds, kura ērkšķi ir asi, bet smarža kā vīraks. Man šķiet, ka Ingūnas valoda ir gan visos viņas romānos viens no lielākajiem valdzinājuma faktoriem, jo Ingūna raksta ārkārtīgi bagātīgi gan savos aprakstos, gan jo īpaši dialogos, jo viņa nevairās izmantot dialektismus, vecvārdus, apvidvārdus, rakstīt tā, kā cilvēki patiešām runā. Un man reizēm ir tāda sajūta, ka Ingūna staigā pa savu Vecpiebalgu un noklausās, ko cilvēki runā. Un ja es dzīvotu Vecpiebalgā, man būtu bail, ka viņa kādā romānā iekļaus arī manu valodas stilu, jo lasot tiešām ir tāda sajūta, ka mēs dzirdam šo cilvēku runājam. Un tā pašā laikā Ingūna, neraugoties to, ka ir šie diezgan baisie notikumi un dažādas tādas detaļas, par kurām varbūt mēs negribētu to neko zināt, raksta asprātīgi. Un tā, ka šīs frāzes piesien, nu, kā saka, aci. Es gribētu teikt, ka Ingūnas valoda ir garšīga. Vārdi, kuri romānā ir kā tāda riņķa kompozīcija, ir šādi. Nekas nebija beidzies, viss turpinājās. No aizlaikiem līdz šodienai un tālāk nenojaustā bezgalībā. Un kāda tad ir šī te nenojaustā bezgalība? Un viss es gribu jautāt kādam lasītājam, kurš jau romānu ir izlasījis. Labrīt, Aldi! Labrīt, Zane! Kā tad ir? Kādas vairākas sižetiskās līnijas lasot saskatījāt grāmatā? O jā, šis ir īsts romāns. Te patiešām ir vairākas sižetiskās līnijas. Nu, galvenā, protams, saistīta ir ar Žani, mūsdienu līniju, un tās pārējās vēsturiskās ar mācītāju liktenis. Tad draudzes ērģelnieka lodes liktenis. Un tad to sieviešu liktenis, un tā tas viss tur tā savijas kopā. Bet man šķiet, ka galvenā tēma, kas saista visu kopā mūsdienas, to 2014. Gadu ar gadsimtu mīju,
Tā ir varmācība. Kas notiek ar cilvēkiem, kad uz viņiem tiek izdarīts spiediens? Vienalga kāds psiholoģisks, seksuāls. Un kādas ir sekas? Un sekas vienmēr ir briesmīgas, sliktas vai pat graujošas. Un to jau tad lasītājs lasot redzēs, kā kuram cilvēkam tas liktenis tālāk pagriežas, tad, kad viņš ir sajūtis šo varmācību. Vispār šī tēma, man liekas, mūsdienās ir ļoti aktuāla. Manuprāt, Inga un Bauer, varbūt par to nemaz nedomādam, tomēr ir uzrakstījusi. Un tā man likās, ka detektīvs tas ir tāpēc, lai to grāmatu nenolikt malā. Tā kā man iznāca vienā dienā izlasīt, es vienkārši nevarēju. Bet grāmata nav tikai detektīvas grāmata, ir, lai padomātu cilvēkiem mums liktu. Aizdomāties, ka varbūt reizēm mums vajadzētu apstāties. Pat ar savu labvēlību, labestību neuzmākties otram, jo arī tas var radīt sekas, kas nav vēlams. Nu, tā es sapratu. Autore anotācijā saka, ka viņas romāns esot nevis par varmācību, bet par mīlestību. Un kā tad īsti ir? To mēs tūdaļ jautāsim pašai autorei Ingūnai Bauerei. Labrīt, Ingūna! Labrīt, labrīt! Apsveicu pirmkārt ar jaunizdoto romānu. Paldies! Kurš tas ir jau pēc kārtas apgādās zvaigzni ABC? Paskaitīju tieši šorīt, braucot pa ceļam. Apaiš cipars 10. Tad jau tāds jubilējas izdevums. Jā. Kā jums šķiet, tikko lasītājs Aldis teica, ka grāmata ir par varmācību? Bet jūs anotācijā sakat par mīlestību, par ko tad ir romāns? Nu, es jau noteikti palikšu pie sava, bet varētu arī domāt, varētu atrast arī kādu trešo variantu. Es teiktu, ka tas ir senču mantojums. Tās lietas, kas mūs saista ar pagātni, mūs šodien ar pagātni kaut kad ļoti sen. Vīrieši nepatika bija izveidojusies pret padevīgām, maigām sievietēm, un jūs rakstat tā. Sievietes, kuras gadījās ceļā, viņš nevērtē pēc skaistuma, gudrības vai tikumības standartiem, bet gan, vai viņai ir stingrs un pastāvīgs raksturs vai nav. Tāpēc arī Žanis noteikti izšķīrās ar savu pirmo sievu Astru, tāpēc tēvs sita māti, nu tad briesmīgi notikumi. Un gribas uzreiz jums jautāt, vai jūs tos noskatījāt dzīvē un sastapāt šādus vīriešu prototipus? Nu, kā lai saka, nu, parasti jau rakstnieks pat tiešo. Latvisku runājot, nenoskat dzīvē neko tā, kad ieliek viens pret vienu arī romānā. Taču, nu, jā, mēs jau visi pazīstam šīs te situācijas, jo sevišķi šobrīd par to tiek ļoti daudz runāts. Un es domāju, ka tas nebija apzināti, tas ir tā, ienācis, nu, vairāk vai mazāk, nu, neapzināti. Un es pat negribētu uzsvērt šo te varmācību, jo es pati absolūti esmu tāds, nu, kā saka, maigais kukainīts, un nav man tādas tieksnes uz tādām lietām. Es par to rakstīt varbūt pat nemaz negribētu, bet tā ir sanācis. Varmācība, vardarbība var jau būt arī emocionāla. Romānā ir minēti daudz vietu nosaukumi, skaitļi, piemēram, von Horna muiža, vai kā piemēram jūs minat, 1894. Gadā Ziemassvētkos baznīcā uzstādīja jaunas ērģeles. Jā. Šie te fakti ir dokumentāli vai tomēr jūs izdomāti? Nu, ir tā, ka šajā konkrētajā romānā lielākā daļa faktu ir tiešām izdomāti. Jo ir izdomāts arī pagasta nosaukums, ir izdomāta arī baznīca un, protams, visi uzvārdi. Un, nu, gadi gan. Nu, tajos gados kaut kas līdzīgs ir noticis kaut kur citur. Nu, tad to es tiešām meklēju arī, kurā gadā varētu būt uzstādīts ērģeles. Konkrētajā baznīcā, tajā, kurā es noskatīju šīs te altārgleznes, jau pieminētās prototipu, ja tā var teikt, pa gleznu. Un tā ir, es atklāšu, Madlienas baznīca, kurā tieši šī altārgleznes viņu nofotografēju, turēju visu laiku sev priekšā, tā kā lai man būtu, nu, iedvesmai. Nu, un tad par ērģeļu uzstādīšanu arī es meklēju Madlienas baznīcas vēsturē. Mācītājam ir piešķirtas tādas nevisai labas rakstura īpašības, un es pat teiktu tādi nāves grēki piedēvēt.
Vai rakstot par to nav tāda tā kā bība nedaudz? Ir. Es par to esmu domājusi, bet tad es gribētu pajautāt tev pretī, Zane. Kas mēs pirmkārt esam? Aktrise, tur rakstniece vai jebkurs skolotājs, jebkurs profesijas pārstāvis, mācītājs tāpat. Pirmkārt? Cilvēks, jā. Un ja jau cilvēks, tātad viss cilvēcīgais nekas nav svešs. Galveno varoņu raksturi, kā šie raksturi gadiem ejot mainās, kā jūs, kā autori, to visu atcerties un neapjūkat šajos faktos? Tehnisku padarīšanu datorā es iekārtoju speciālu mapīti notikumu kopskats, kurā es visu laiku mainu. Ja man kaut kas savādāks, kā es biju sākumā ieplānojis, tad es to ievietoju iekšā. Protams, arī visiem ir visi gadi. Katram tēlam ir visi dzīves stāsts pa gadiem salikts. Es cenšos neapmaldīties. Iespējams, ka kaut kur kādreiz arī gadās tomēr, tad redaktors ievēro. Lasot to visu detektīvu, šis romāns liek aizdomāties par cilvēciskām lietām, par attiecībām ar apkārtējiem. Jūs rakstat šādus vārdus. Sekundes pārvērtās dzidros pilienos, kas lēni ritēja no pirkstu galiem. Es to rakstīju, jā. Tā ir rakstīts ļoti, ļoti tā poētiski un skaisti. Un ar šiem skaistiem vārdiem teikšu jums šorīt paldies. Bet mēs tiksimies jau pēc reklāmas pauzes ar grāmatu jaunumiem. Dzīvīte šobrīd turpinās ar apgādes zvaigzni ABC jaunumiem. Barbala, tu esi atnākusi ar veselu klāstu jaunu grāmatu. Kā vienmēr. Varbūt sāksim ar pašiem mazākiem, redzu arī šeit jaunumos. Kronoloģiskā secībā. Jā, šādas te divas grāmatiņas, mūsu mīļās mājas un traktors dodas darbos. Tātad, vai tu zini, kāpēc šim grāmatiņam ir cietas lapas un nopaļotas stūri? Pieļauj, lai bērns nesavainotos un gribētu tās grāmatiņas apglāstīt un skatīt ar vienu no jaunu. Tieši tā, un nemaz nav netik viegli ne saplēst, ne arī savainoties. Jā. Un šīs grāmatiņas tātad ir paredzētas tiem mazuļiem, kas mācās runāt, mācās jēdzienus, mazi vienkārši uzdevumi, ko var droši izšķirstīt kopā, un tādas zināmas lietas, gan tas, kas ir mājās, gan varbūt lauku bērniem zināmākas lietas. Kultūra augi, maidzīvnieki un, protams, mašīnas. Tad šeit burtu stāsti. Stāsti no burtu dzīves. Un Latvijā jau labi zināmā bērnu grāmatu autora Ieva Samauska ar jaunu grāmatu, kad aizmūk B un iemīlas Z. 10 patiesi stāsti no burtu dzīves. Un šī grāmatiņa, ko ir ilustrējusi māksliniece Katrīna Votiņa, stāsta, piemēram, par šādām lietām, kā bute var kļūt par tintes zivi un ko uts dara frizētavā. Un šī ir stāsti, kuros notiek spēles ar burtiem. Ir vārdi, kas ir rakstīti ar lielajiem burtiem, un tad viņi sāk savā starpā draiskoties, samainās ar burtiem un rodas pilnīgi cits vārds. Reizēm rodas pat tādu vārdu, kādu vispār nav. Un tātad šī stāsti ir pirmkārt ļoti asprātīgi un jautri. Otrkārt, tie palīdz bērnam arī saprast, kā tā valoda ir veidota, kā šie burti savā starpā veido dažādus vārdus. Un varbūt tas var iedvesmot bērnus vai kopā ar vecākiem pašiem spēlēties ar burtiem. Mm-hmm. Tātad šī varētu būt tāda tā kā mācību grāmata, bet redzu šeit uz galda pat tiešām tie, kas prot latviski jau lasīt un burtus pārzin, bet vēl neprot angļu valodu. Vai arī mācās vēl angļu valodu, tātad pirms kādu laiku mums jau nāca klajā Džeinas Ostinas romāns Lepnums un aizspriedumi, un tagad ir otrs Džeinas Ostinas romāns Prāts un jūtas. Bet šie ir īpaši romānu izdevumi, tātad vienā lapas pusē ir teksts angļu valodā, piebildīšu, tas ir saīsināts teksts, un otrā pusē ir latviski. Teksts ir maketēts rinda pret rindu, lai precīzi varētu redzēt, kurai rindiņai atbilst kurš tulkojuma teksts. Mm-hmm. Un šādā veidā var lasīt romānu vienlaikus angliski un latviski, apgūt varbūt mazāk zināmas vārdus, kas ir skaidrot zemesvītras piezīmēs, un skaties un brīnies, romāns angļu valodā jau ir izlasīts, un tad varbūt arī tās bailes ir mazākas un var ķerties jau pie īstiem romāniem angļu valodā. Šī ir, kā saka, tādi sagatavošanās darbi, bet, protams, viss sižets tur ir iekšā, nekas jau nav ņemts.
dienas nost. Nu, šīs te spožās grāmatiņas laikam ir sagatavošanās darbs mazām meitenēm kļūt par jaunām, skaistām, apburošām sievietēm. Jā, nu, ir tāds periods, man liekas, ka lielākajai daļai meiteņu, un dažreiz tas nemaz nepāriet, kad viņas viss grib būt princeses, vai vismaz kādi tādi noslēpumaini un interesanti atgadījumi. Un šīs grāmatiņas stāsta par trim draudzenēm, Jasmīnu, Elīnu un trešo draudzeni Triksiju, un viņas nokļūst, viņas dzīvo it kā parastā pasaulē, tātad divas grāmatiņas apburtā pils un mākoņu sala parastā pasaulē, bet viņām ir arī sava noslēpumainā zeme, un tur ir elfi un laumiņas, un ir arī dažādi bīstami notikumi, un viņām ir jāsteidzas palīgā šiem pasaku pasaules radījumiem. Nu, es domāju, ka lielākai daļai bērnu un arī lielākai daļai pieaugušo jau ir tāda noslēpumainā zeme, tikai nevienmēr tā ir visiem redzama un atklāta. Ir arī kādi romāni un grāmatas pieaugušajiem. Pieaugušajiem. Nu, jā, bet arī tie stāsta par noslēpumainām zemēm. Un Diāna Gabaldona, slavena rakstniece, kurai latviski ir iznācis romāns Svešzemniece. Un šis romāns Spāra dzintarā ir turpinājums šim darbam, un es pavisam īsti pastāstīšu, kāda bija šī darba intriga. Tātad, kāda jauna sieviete 40. Gados, dzīvodam Skotijā, tu zini, Skotija tīreļi, purvi, nejauks laiks, akmeņi, un tad viņi iekļūst vienā šādā akmeņa lokā, kas varbūt mazliet atgādina Stonehenge, bet tā nav Stonehenge, un izejot cauri šiem akmeņiem, viņi atgūstas 200 gadsimtu senā pagātnē. Un netiek vairs atpakaļ savā laikā. Un, protams, ka mūsdienu sievietei tas ir ārkārtīgi tāds pārdzīvojums, un viņai ir jāsaprot, ko tagad iesākt šajā svešajā gadsimtā, bet šajā svešajā gadsimtā viņa atrod arī mīlestību. Un tad, kad viņa jau gaida savu mīļotā vīriešu bērniņu, viņa nokļūst pēkšņi atpakaļ mūsdienās. Un šis romāns stāsta par to, ka viņas meitiņa ir izaugusi liela, un viņa sāk, jaunā sieviete Klēra, viņa sāk meklēt, kas tad ir noticis ar viņas mīļoto vīrieti gadsimtā. Tā, jo viņai nācās bēgt no kādas kaujas, un viņa meklē vēsturnieku, kurš būtu speciālists šajā laikmeta vēsturē, un varētu pastāstīt, vai tiešām visi šai kaujā gāja bojā, varbūt, ka viņas vīrietis ir izdzīvojis, un varbūt, ka viņa izdosies nokļūt atpakaļ šajā laikmetā. Un es teiktu, tā ir mīlestība, kas savieno laikmetus. Burvīgi, un otra grāmata? Vai tev ir pazīstams teiciens, rītas sākšu jaunu dzīvi? Man liekas, ka tas ir pazīstams, ja ne katram dzīvītes skatītājiem, tad katram otrajam noteikti. Protams, un mēs sākam jaunu dzīvi ar nākamo pirmdienu, mēs sākam jaunu dzīvi ar 1. janvāri un kaut kā parastās jaunās dzīves. Lūk, bet šis ir jauks franču autora, Žila Legardinjē, sarakstīts romāns. Nu, es teiktu, sievietei par sievieti, bet varbūt arī vīrietim par sievieti. Un galvenā varona ir jauna sieviete, 28 gadi, viņa strādā bankā, viņai šis darbs nepatīk. Un vēl viņa ir vientuļa, un tā, protams, ir problēma. Un viņam mēģina atrast kādu iepazīšanos, kaut ko interesantu, un tad tieši viņas mājās, viņas kāpņa laukumiņā ievācas jauns kaimiņš. Pēc visas priešot ļoti intriģējošs. Un tad viņa dažādos veidos mēģina ar šo kaimiņu iepazīties un uzzināt, vai nu viņš būtu viņai piemērots. Bet patiesībā romāns ir pilns ar ārkārtīgi asprātīgām situācijām. Jo piemēram, viņa dzird, ka kaimiņš dodas pa kāpnēm un tad skrien pie tās durvju atstiņas, lai pastītos, nu varbūt viņš ir jauns un skaists. Un, protams, viņa nogāžas, sasitas. un tad vēl viņa mēģina ar kabatas lukturīti izpētīt, kādas viņam paskastītē ir vēstules. Kabatas lukturītes iekrīt paskastītē, un tad vēl viņa tur iebāž roku un iesprūs. Un tad, protams, nāk tas kaimiņš un viņa pieķer šādā situācijā. Bet, tā teikt, jauka, viegla un ļoti asprātīga, es teiktu, īsta vasaras lasām viela. Bet es domāju, ka noteikti romāns beidzas pozitīvi. Nu, jā, bet, protams, kā ten savādāk? Noteikti pozitīvi beigsies arī mūsu šīs dienas ekspresa konkursu kādam no dzīvītes skatītājiem. Jautājums ir šāds. Kāds ir nosaukums altāra gleznai Ingūns Bauers romānā Grēksūdze? Un balvā, protams, jūs saņemsiet jauno Ingūns Bauers romānu Grēksūdze. Zvaniet pa tālruni 25418418 un pirmais, kurš 5 minūšu laikā pēc raidījuma beigām piezvanīs, saņems šo grāmatu kā balvu. Bet mēs tiksimies grāmatu rītā jau ceturtdien.